Re, viss ēters ir te! Bet 18. novembrī piešķir valsts augstāko apbalvojumu un par trīs zvaigžņu ordeņu virsnieku šordeni iecels arī Latvijas onkoloģijas centra onkoķirurģijas nodaļas vadītājs Armands Sīviņš. Viņam novembris ir dubulti zvaigžņots, jo tikko Paulus Radiņas slimnīcā kopā ar Latvijas labākajiem sirds un asinsvadu ķirurgiem veikta pasaulē ļoti reta operācija. Plašākā ekins un sižetā būs arī tuvāki kadri no operācijas. Pacients sūdzējās par elpas trūkumu. Izmeklējums uzrādīja neticami lielu audzēju aknā. Metastāžu nebija, tas deva cerības. Latvijas onkoloģijas centra ārstam Armandam Sīviņam bija skaidrs, ka operācijā jāpiedalās arī asinsvadu un kardioķirurgiem. Viens zvans uz Stradiņiem un viss notika. Ja viņi neoperētu, viņam būtu ļoti augsts risks nomirt no tromboembolijas. Principā tas audzēja tromps milzīgais, kas kā čūska caur asinsvadu aizgāja līdz sirdī, varēja atrauties un tas beigtos dažu sekunžu laikā. Šie ir kadri no 9 stundu ilgās operācijas. Lai gan ārsti sarunājas mierīgi, katra neprecizitāte nozīmētu vienu. Pacients ir zaudēts. Šī aknas daļa tika noņemta nost, kurā ir šis lielais veidojums, un tālāk jau profesora Stradiņa vadībā sirds ķirurga komanda jau ar atvērtu krūškurvi nonāca līdz labajam priekškambarim. Tajā brīdī jau pieslēdzās arī mākslīga asinsrite un sirds ir apstādināta. Mans etaps ir pēdējais, kad ir atbrīvota sirds no trombiem, un mēs varam droši noslēgt dobo vēnu pie ieejas sirdī un izņemt visas šīs ar vēzi pildītos trombus ārā no dobās vēnas, kas jādara redzes kontrolē. Tātad šī vēna ir jāpārgriež pilnībā puša no visiem mazajiem zariņiem, no visas šie trombi jādabo ārā. Visas sarežģītākās operācijas, kas Latvijā pēdējā laikā ir bijušas, ir nodrošinājusi sirds ķirurģijas, anestezioloģijas un reanimatoloģijas brigāde. Un tas ir arī bija izšķiroši, jo operācijas laikā bija prognozēts liels asins zudums, gandrīz 10 litri. Un, protams, to kompensēt un pareizi kompensēt un laicīgi kompensēt ir ļoti, ļoti būtiski. Pasaulē veiktas aptuveni 20 šādas operācijas, ne visas ar laimīgām beigām. Milzīgs gandarījums, kā divas, varētu teikt, Latvijas medicīnas flagmaņa, Rakus un Stradiņi, varēja sakomunicēt savā starpā. Tādā brigādē man tiešām bija liels prieks un gods kopā operēt. Saņemot valsts augstāko apbalvojumu, trīs zvaigžņu ordeni, šīs operācijas iniciators ir pieticīgs. Ir ļoti daudz kolēģi, kurš arī būtu pelnījuši šādu pašu apbalvojumu. Viņu balva ir arī pacienti, kuri pēc tik smagām operācijām atlabst un dodas mājās. Tā notika arī šoreiz. Vislielākais prieks par to, ka pacients ir sveiks un nosacīti vesels un dzīvo aktīvu dzīvi. Ir tiešām, man liekas, liels prieks, ka mēs esam palīdzējuši kādam cilvēkam, varbūt ar tādu pasaules līmeņu vai pat virs tā ārstēšanu. Pacients Latvijas dzimšanas dienu sagaida, sākot rehabilitāciju. Mediķiem mirklis kopīgam foto un viss jāturpina. Aiki Ins, Krišjānis Leits, Latvijas.